Aizceļot uz 4 Rīgas galējiem punktiem, gan Vecāķu pludmali, gan Mazdārziņu pie Rīgas Hes, gan Lielupas ieteku Rīgas jūras līcī, gan Mazās un Lielās Juglas sateku, varētu būt diezgan interesants piedzīvojums veselām 4 nedēļas nogalēm. Bet izstāstīt par to, kā izskatās 4 galējos punktos, vislabāk, protams, varēs cilvēks, kas tur ir pabijis – Mārtiņš Kalnbērziņš. Cik es saprotu, tu esi pabijis pilnīgi visos 4 Rīgas galējos punktos? Tieši tā. Ir noietis apkārt visai Rīgas robežai un pabūts visos viņos. Un kas tev pamudināja, ka vajadzētu inspicēt šīs vietas un nonākt līdz viņām? Patīk pastaigāties, patīk pārgājieni, un tas ir foršs veids, kā pavadīt brīvdienas, tāpēc bieži vien braucam kaut kur, meklējam iespējas izstaigāties, bet tepat apējot apkārt Rīgai, to ir ļoti vienkārši izdarīt un patīkami. Vienu vīkendu mēnesī veltījām tam, un 6 piegājienos apgājām apkārt ticai Rīgas robežai. Bet to es neesmu izdarījis viens, to ir izdarījuši vēl aptuveni, 20-30 cilvēki. Šeit ir viens no galējiem punktiem Vecāķu pludmale. Šeit izskatās skaisti, un apmēram mēs visi iedomājamies, kāda ir Vecāķu pludmale, to viegli saprast. Kādas izskatās pārējās vietas, pārējās 3? Tīri izskata ziņā, tātad tur, kur izveidojās Juglas upīte, tur bija diezgan neizējami brīkšņi. Pat cik tas bija pavasaris, arī grūti, daudz kas bija aplūdis, grūti bija apiet riņķī, bet tur bija ļoti patīkams posms, jo tur tāds mežiņš apkārt, privāti mājas. Tad dārziņa teritorija, kas patreiz tiek postīta ārā, postīta tas laikam smagi teikts, bet tur tiek taisīts veloceliņš un daudzas no tām mazajām mājiņām tiek jauktas nost. Bet pagājuši gadu ejot, apkārt robežai mēs viņus vēl uzspējām apskatīties. Un tad attiecīgi Lielupas ieteka jūrā, atkal pludmale. Bet pa vidu ir ārkārtīgi daudz, bijām patīkami pārsteigti par to, kad ir Rīgas robeža patiesībā ļoti daudz dabas, daudz mežu. Mums ir praktiski bildes pie katru ceļu šķērsojot lielāku, ir uzraksts par to, ka sākās Rīgas pilsēta. Attiecīgi tie uzraksti ir, tāds stabiņus arī atradām patiesībā, ja nemaldos šeit Vecāķu mežā, mēs atradām smuku stabiņu vienu vecu, tur gan bija privāta māja blakām, kas īpaši rūpējās par to stabiņu Rīgas zīmi. Plus veca Rīgas zīme arī ir braucot ārā tātad pa Vienības gatvi pie Maksimas, tur gan nav vairāk Rīgas robeža patreiz bišķiņ citur ir, bet atrodās arī vecā Rīgas robežas zīme. Kādās robežās tad mums bija tas robežlīnijas garums? 130 km aptuveni sanāca kopā. Kas tomēr ir bijis tāds ļoti interesants un tāds ievērības cienīgs, kas ir satikts uz perimetra? Šķērsojām buļļupi ar laivām speciāli, jo nebija citas opcijas. Bijām saorganizējuši laivas, tātad tas mums likās ļoti tāds foršs moments. Patiesībā līdz buļļupei arī dodoties fantastiski meži, ideāli atpūtas, vienkārši pastaiga vieta. Zīmīgi vēl ir kas, kad mēs nevarējām precīzi izsakot Rīgas robežai, jo viņa sākot no Hesi, viņa iet pa Daugavas vidu skaitās. Tur mums nācās šmaukties, jo gluži pa ledu negribējās iet, un no laivām arī negribējās braukt tādu gabalu. Mēs gājām pa Daugavas labo krastu un gājām pāri dienvidu tiltam, kas arī tā īsti neatbilst tai robežas vietai, bet pēc tam rātni aizgājām atpakaļ tur, kur viņi sākās Valdaučos un turpinājām iet pa viņu. Vai jūs regulāri rīkojat šādas ekskursijas, ja tas bija tikai tāds ekskluzīvs moments? Regulāri rīkojam. Patreiz ir tā, ka tik cik ir brīvdienas mēnesī, tik arī pasākumi ir atrodami pie mums Hiking in Latvija lapā Facebookā, bet man liekas, tas vispār tas tāds jauna, moderna lieta, ne jauna, jau pāris gadus, jo ir ārkārtīgi daudz grupas, kas gan pa naudu, gan pa velti organizē visādas notikumus un pārgājienus. Tā kā, ja vien tāda interese ir, tad ir Facebookā vai Googlē jāiesita pārgājienu un parādīsies ļoti daudz opcijas, kur varētu doties un darīt. Mēs to darām bieži, jo, manuprāt, nereiz nav bijis tā, ka pavadot brīvdienas pie dabas, vienalga vai urbānā pārgājienā vai pie dabas, tu atgriezies mājās un tev nav gandarījuma sajūta. Tā nekad nav bijis. Gadās, ka tu nogulti pie televizora un tu esi vīlies pats sevī vai aizgājis uz balīti piekdienā un tev ir slikti pēc tam. Bet tad, kad tu atgriezies no pārgājiena, nereiz nav bijis nožēla par pavadīto laiku. Es domāju, tas ir visiem. Tas laikam ir pats galvenais.